laiks mūsu viesim. Pirmā daļā mums ir kolosāls viesis, kas mums daudz labas lietas varēs pastāstīt. Un es domāju, ka tieši par kino daudz labas lietas mums varēs pastāstīt, jo mums ciemos ir kino zinātniece un Nacionālā kinocentra vadītāja Dita Rietuma. Sagaidām ar aplausu! Prozi. Labvakar vēlreiz. Jā, es vienkārši negribu mānīties. Mēs satikāmies arī tur. Jā, nav tā, ka parādījās kaut kur. Sāksim ar to, ka noskaidrosim, kā mēs runājam. Es vienkārši dažreiz nezinu, ar kuru cilvēku kā. Mēs tutosimies vai jūsosimies? To pirmo tad. Nu, mēģinām. Ja paliek riktīgi nērti pārējiem uz jūsu. Jā, tad es sapratīšu, ka mēs mēģinām distancēties viens no otra. Jā. Tā kā jūs man patiešām to jautājat, es sapratīšu, ka okay, stulps jautājumu. Okay. Pie svētdienas, es saprotu, ka tu biji kaut kur izbraukusi, vai ne? Biju, jā, bet no esmu atbraukusi. Man uz attapību ķer, ja? Vai es pats būšu bijis gan attapīgs un pamanījis? Jā. Vai nē? Ok, bet brauciens bija uz kādu festivālu, vai ne? Jā, es biju žūrijā, starptautisku festivālu žūrijā, diezgan lielā, ļoti interesantā festivāla žūrijā. Noskatījos ļoti daudz, ļoti smagas dokumentālas filmas, apmēram 35. Cik ilgā laikā tas ir? Piecu dienu laikā, un sadalījām balvas, un tagad viss, tagad citi festivāli. Tie, kas balvas dabūja priecīgi vai tā? Kā viņiem tur, es nezinu, dažādi festivāli. Ir kaut kāda Avene, ir ne tas festivāls, kur dod par sliktāko. Paldies. Tā ceremonija, tas nav festivāls, bet tā kā. Es domāju, ka priecīgi, protams, vienmēr visi, lai gan pat tie, kas saka, ka balvas nav nepieciešams cilvēku dzīvē, ja tu to balvu nedabū, paliek rūktu miņš. Man arī, man personīgi nevajag nevienu balvu. Ak, tā. Es nevienā kategorijā neiekļaujos, kur dod balvas, līdz ar to man tiešām liekas balvas, es stulbi. Kāda sarunu šovu balvu iedot Latvijā, kam man viņa? Nē, pilnīgi bez jēdz. Kam? Fli. Par festivāliem un to intensitāti, man vienmēr licies nenormāli interesanti, kā var tādā daudzumā viņu skatīties? Es tās filmas, es piemēram zinu, ka tie cilvēki, kas ir kaut kafijas degustātori vai kaut citi, viņi pat bieži vien nedzer to kafiju. Un pēc katras kafijas tur pagaršotās, tev jāskalo, tur pusstundu mute ir tur jāņemās, ja ar to ķemīti, kas neeldi, tās kārpiņas to pakaļ dabūt. Un šeit noskaties vienu filmu, tad šveik kaut kādu laiku, kamēr tu izai apakaļ. Vai aiziet nākamā un nākamā? Nē, nu lielajos festivālos, tu jo tajos, kuri patiešām ļoti būtiski ietekmē visus kino biznesu. Jā. Visu, teiksim, arī kino vēsturi un arī hierarhiju. Tajos, nu, nekādas garš skārpiņa atkopšanās, tur tie, tas laiks vienkārši nav paredzēts, kā tu sāc 8:30, pirms tam nostāvot rindā, lai vispār tiktu iekšā, ja tur ir kaut kāds slavens cilvēks vai slavens režisors kaut ko uztaisījis. Žūrija netiek iekšā? Nē, žūrija, nu, vien kaut vai aprakstnieks, žurnālists, jā. Un tad līdz vakaram, 5, 6, nu, es vairs nevaru noskatīties 6, man liekas, tad faili jūk, man 3, 4, nu tā. Nu, kādreiz bija vairāk. Bet nu, tas diezgan drosmīgi, ka tu kā žūrijas nu, loceklis var atzīt, ka tu pēc 4. Vairs neko īsti. Nu, es skatījos, jā, nu ko. Tā, nu, tā ir, jā. Bet uz vakaru tās atzīmes, nē, bet tas vērtējums paliek labāks, vai? Tev krītās, nu, tās prasības pret kino, vai tieši uz vakaru pieauga, viss kaut kas jau ir redzēts, un tu domā, nu, pārsteidziet mani vēl ar kaut ko. Kāpēc nedeg neviens? Nē, nu, tas ir ļoti atkarīgs no festivāliem, tas ir atkarīgs no filmu garumiem, tas ir atkarīgs no programmām, un tāpēc, jebkurā festivālā ir ārkārtīgi būtisks tāds neredzamais. Nu, festivāla programmētāja darbs, nu, tas ir cilvēks, kas vispār šīs filmas atlasa. Un, ja mēs runājam, tagad noliekam malā provinciālus festivālus un ķeramies, teiksim, pie Kannām vai Kannu kino festivālu, no kurā grib nokļūt pilnīgi visi,
pasaules filmu dari un kurā tagad tā kā aizsūtīt savu filmu šobrīd ir ārkārtīgi viegli, tu vienkārši nosūti ar internetu palīdzību savu filmu, tad nu tad varbūt var iedomāties, kā jūtās pat ne kritiķis, bet nu vienkārši filmu atlasītājs vai tie cilvēki, kas ņem un šīs filmas izvērtī, vai šīs filmas būs agrāk sāk savu darbu drusku. Nu viņi sāk agrāk par 8:30, bet teiksim, ja no 5000 šīs filmām, kas pretendē Cannes, kas grib būt viena no tām astoņām īsfilmām, kas būs īsfilmu programmā, ir atsūtīts 5000. Cik cilvēki iet cauri šitam? Ne jau katrs tas izvērtētājs noskatās visas 5000. Nē, tas vienkārši nav iespējams. Nu, var vienkārši, jo īstenībā, man liekas, tad var neskatīties vispār, tad ir tāds loterija un jā, nu, būs apmēram tas pats rezultāts. Vai fast forward, vai šis ir interesanti. Šis nekā. Es esmu bijusi arī, tas tagad mēs nolicām no Kannām, bet es esmu bijusi arī atlases komisijās, tiešām tā tas bija, kur žūrija skatījās tieši pirmās trīs minūtes. Un nebija pārsteigums, tad viss nākamais tā bija. Interesanti, paldies. Jā, nākamais. Un līdz ar to... Kā var ietaupīt naudu? Vienkārši jātais rēcīgas trīs minūtes pirmās normālas saturīgas. Tieši tā, jo īstenībā... Pēc tam daba. Tad garie plāni, Tarkovska. Jā, tā arī tā ir. Bet būtībā tas vienkārši ir stāsts par to, ka ir nenormāla konkurence. Filmas ar katru gadu paliek pasaulē aizvien vairāk. Katrs grib ar savu filmu tikt pie ievērības, tikt pie tās balvas, kas mums nevienam nav vajadzīga, bet nu, tomēr, tomēr tas rūgtumiņš un kas tur, ja tā balva nav. Un tā filmu masa, kas veļās pāri nu, tiem profesionāļiem, kur kaut kā izvērtīt nu, šo filmu apjomu, ar būtībā pieņem spēkā. Nu, tas ne pa dienām, bet pa stundām. Nu, jā, festivālā tā ir viena lieta, otra lieta ir Nacionāls kinocentrs. Jā. Kā viņam sokās? Pirms tu man atbildi, ko mēs atradām, pilnīgi nejauši skatoties kaut kur tur presē, ejot cauri periodikai. 91. Gadā ir kāda kinokritiķa vārdā Dita, kas ir teikusi, varbūt tiešām pirmais vājais solis latviešu kino aizsardzības mehānisma radīšanā ir pastāvīga Nacionālā kinocentra izveide. 91. Gadā šis tiek pateikts, un pēc tam tev vēl viens ir citāts. Varbūt kinocentru vajadzētu vadīt kādam cilvēkam, kurš redzējis daudz filmas. 13. Gadā. Nu, šito mēs paši izdomājām. Ok. Jā. Un tad nu, sajūta pēc tā viss ir, ka tu jau 91. Jau zināji stabili, ka tu viņu arī vadīsi. Tev tikai beigais besis bija viņu taisīt pašai. Nu, tā var interpretēt, bet es tiešām brīnos, ka es to esmu teikusi un ka jūs to esat atraduši. Nu, malači, jā. Nu, paldies! Mums reti kāds saka vispār. Reti kāds saka, ka malači. Līdz ar to sanāk tā, ka es visu laiku domāju, ka tie paši kino veidotāji ir atbildīgi par to. Principā jūs esat vainīgi pie tā, ja mums nepatīk, kā mūsu Nacionālais kino, kā viņam vedās, tad Nacionālais kinocentrs ir tas, kas par to atbild. Nu, principā šī iestāde par to atbild, bet, protams, tur, nu, ja mēs tādās garlaicīgās birokrātiskās lietās iedziļinamies, tad... Tās ir rēcīgas vienmēr. Vai ne? Tad savā ziņā arī paši kino veidotāji arī izvērtē projektus, ir eksperti, kas pārstāv industriju, pārstāv... Viņi paši sevi izvērtē. Nu, ne sevi, bet savus kolēģis gan tā kā, ja kurā... Tur nav nekāds tā, nu, interešu konflikts. Nē. Nu, ka viens režisors apstāsts, otrs režisors, beigais sūc. Kolēgi, pēc kā jūs spriežat, nu, sajūta tāda. Nu, jā. Kaut kas gaisā tāds. Nu, ja to pirmo daļu nepasaks skaļi, tad ar otro jau var... Nē, nu, beigais... Sajūta gaisā tāda. Jā, labi. Nu, jā, tā kā ļoti nopietna iestāde. Un mums arī šobrīd ir izdevies, es domāju, panākt tādu uzrāvienu latviešu kino. Vismaz procesa ziņā, jo pat laban top 16
pilnmetrāžas filmas. Tikpat cik iepriekšējos 20 gados? Nu, vārdu sakot, pirmo reizi pēdējo 20-25 gadu laikā ir tik milzīgs ražošanas apjoms. Tas ir saistīts ar programmu Latvijas filmas Latvijas simtgadēji. Tātad papildus līdzekļi, īpašs konkurss, īpašs atlases, īpašs projekti, un es ceru, ka šo filmu vidū būs tādas, kas nu, paliks arī vēsturē. Un tur ir daudz citātos, kas ieies. Citātos, jā, tad tur ir programma filmas. Nu, no tā, ka arī masu medijos bija diezgan daudz ziņu par filmu tapšanu, šovasar arī tas liecina, ka kaut kādas ļoti, ļoti intensīvas darbs noris. Bet jau 2017. Gada augustā latviešu bērnu filmu klasiķis Varis Brasla uzsāks šo programmu ar filmas. Un tā ik pa nedēļai, mēs ik pa mēnesim rausim vaļā. Jā, ar filmas Vectēvs, kas bīstamāks par datoru pirmizrādu, un cerams, ka tie, kas atcerās brīnišķīgos Emīlu Nedarbus un Ziemassvētku Jampadraci, varbūt tie nāks uz kino un vedīs savus bērnus, tā kā būtībā. Nu, man prieks, ka arī, teiksim, ir tagad filmē režisori, kuri ilgus gadus nav filmējuši, un filmē režisori sievietes, jo no šīm 16 filmām 9 filmas veido režisori sievietes. Un es domāju, ka vairākums. Jā, vairākums. Jā, mēs esam pilnīgi ideāli, jo piemēram Ziemeļvalstīs tas nav saistīts ar Nacionālā kinocentra vadītāju kaut kā. Ir. Pilnīgi noteikti, jo Ziemeļvalstīs, piemēram, ir kvotes, jo nav tātad finansējuma sadalē ir noteikts projektu skaits, kuru tikai dāmām, cik kungiem? Jā. Tātad sievietēm ir jābūt vismaz pusē. Režisoriem, jo mēs zinām, ka kino režija parasti ir tāda ļoti mačiska profesija. Holivudā ir uz vienas rokas pirkstiem skaitāms režisors vispār. Un piemēram, Ziemeļvalsts parasti ļoti, ļoti cīnās par to, lai būtu šī dzimuma līdzvērtība un tiek ievērotas kvotas. Un tas ir ļoti nopietni. Un mums arī bez visām kvotām ir 9 režisors. Bet par izciliem režisoriem runājot, tagad tu esi nostījusies tik daudz filmas, un tu esi viņus izvērtējis turp šurp. Nav tāda kaut kāda sajūta, ka turētu mesties un filmēt viņu? Tad skaties un Jēzus, kas šito taisā? Nu, ka komandu negribās? Nē. Tāpēc, ka viss ir. Viss ir bijis. Faktiski, es domāju, filmēt var tikai tāds cilvēks, kas kas domā savādāk, nu, ka viss nav bijis. Jā, kurš domā savādāk, ka viss tie, nav bijis. Tie, kas nav vēl redzējuši visu, domā, man ir veikla labā ideja, neviens šito nav nofilmējis. Nē, bet viss ir bijis. Viss ir, diemžēl, bijis, un tāpēc, un ir bijuši tik brīnišķīgas un ģeniālas lietas, ka es tiešām, man piemīt paškritika, es ļoti labi zinu, ka es nepārspēšu. Jā, pietāta pret skaisto ir baigā problēma, vienmēr bremzē. Vai ne? Jā, cilvēki varētu visu kaut ko darīt, ja nebūtu pietāta pret ko kāds iepriekš izdarīt. Tā ir. Ko tik nevarētu filmēt? Seriāls. Tā kā būtībā, jo mazāk tu esi redzējis, jo brīvāks tu jūties. Jā. Jo un visa pasaule ir tavējā. Stulbums ir svētība. Tas ir vienmēr bijis. Nē, nu tas atbrīvot, tas neuzlika pašu. Ai, tas taču aleluja. Jā. Bet vispār, es zinu, parastajiem cilvēkam, jā, es tevi atdalīju no parastajiem tikko. Parastajam cilvēkam, man ir rekur vakars kaut kāds, ja? Es domāju, nav ko padarīt, es pastos kino. Labi. Nu, ko tu dari tajā vakarā? Es arī paskatos kino, bet es... Bet nu viena pati, jo tu nevar kādu vēl skatīties. Nu, nē. Jo tad visi laiku skatās uz tevi, nu, normāli šitā ir. Šitā labi ir? Vai? Nav rēcīgi, nav. Nē. Drāma, kas tas ir? Nē, kino skatīšanās ir intīms process, tāpēc es, man pilnīgi nevienu nevajag. Kā kura kino? Nu jā, vispār. Dažas ir tādas, kuras pilnībā par to esmu, ka tas ir šausmīgi vairāk, ka cilvēki ir, kas vienlaicīgi skatās. Ir bijis. Jā, nu tas taču nav. Tā.
Nu, ka mums tagad draud no tādiem lielajiem notikumiem. Mums Kristaps nāk. Jā, ceturtdien atklājas 6. oktobrī, jā. Jā, un starptautiskais Rīgas filmu festivāls. Jā, tulīt kā Kristaps beidzās, tā pēc nedēļas sākās starptautiskais Rīgas kino festivāls. Nopietna nedēļa. Uh-huh. Uz Kristapu mēs tur, ne, bet tur jau ir vietējā programma, vai ne, Kristapā un tur... Jā, tad tikai latviešu filmas. Jā. Kristapā, kā vienmēr, šogad šīs filmas ir nu, to visu latviešu kino masu, kur ir gan profesionāli darbi, gan pusprofesionāli darbi, jā. Gan mazprofesionāli darbi, ir jau viss jājūs atlases komisiju, tā kā īstenībā uzrauties uz kaut ko pilnīgi neprātīgu nevarēs, un līdz ar to... Dažreiz pat bēdīgi tas ir. Jā, bet līdz ar to tā filma masa ir apjēdzama, apskatām, tad Splendid Palace visu nedēļu ir redzamas filmas, kas būtībā nu, nemaz tik bieži kinoteātros arī varbūt nav. Es īpaši aicinu pievērst uzmanību studentu filmām, tā kā man tās būs jāvērtē, esmu ielikta žūri, tad esmu sākusi skatīties, ir interesanti, tur ir pilnīgi citas sajūtas, pilnīgi citu paudze, tātad, nu, nu, protams, daudz dokumentālo filmu, un nu, šis ir tas gads, kad ir ļoti arī pieklājīgs spēlfilmu klājiens. Bieži vien mani mazliet pārsteidz tas, ka visi no tām nabaga pāris filmām, kas tad arī gadā top, visi gaida visu, lai tā saņemtu Kannu zelta palmas zaru, tā nabaga viena filma, lai Oskaru saņemtu, lai skatītāji miljonu noskatītos, un tā vienkārši nenotiek. Ja mēs arī tā paanalizējam, teiksim, kā ceļo latviešu filmas, tās pašas divas ar pus, kas ir tapušas gadā. Ja mēs tam viegli ceļot. jā, viegli daudz ceļot. Daudz vietu neaizņem. Bet tātad šīm filmām ir, šīs filmas ceļo, ir ļoti daudz festivālu, un tas nozīmē, ka šīs filmas ir nonāk arī starptautiskā apritē, lai gan tikpat labi ar tādu ražošanas apjomu mēs, nu, vispār nevien šīs filmas varētu, par šīm filmām varētu arī neinteresēties. Bet tas mūsu praktiskā daba tā ir. Tas ir daudz prātīgāk nofilmēt vienu baigi labo filmu, kas dabū visas balvas, nekā baigi daudz mēģināt. Bet tas nu vienkārši nav iespējams. Jā, bet nu cerēt jau var. Nu, cerēt jau kas var. Saka, cerība jau baigi izvelk. Bet mēs, reku, domādam par to, pa ko vēl varētu filmēt filmas un kādas mums te pietrūkst. Mēs izsūtījām Ēriku Palkonieku ielās, lai viņš pataujā cilvēkiem idejas. Un mūsu tā aptaujas ideja bija sakojoša. Mēs prasījām cilvēkiem, ja viņš būtu galvenais personāžs tajā filmā, kas ir tas, ar ko viņš nodarbotos, nu, pa ko būtu tā filma, un arī kas tēlot viņu, un kā to filmu varētu saukties. Un tad mēs apstīsimies 5 versijas, man liekas, ka mums ir, ja es nevaldu, mums ir 5 versijas. Apstīsimies, kas tur mums ir sanācis. Mēs pa vienai un tad katru izrunāsim, vai ir hits vai nav, vai ir jāga taisīt. Ja, jo mēs esam gatavi sākt taisīt rīt, mums viss ir. Laižam pirmo video. Mēs tad uz Latvijas simtgadu vēlamies uzņemt jaunu filmu, meklējam varoņus, kas tur varētu būt. Teiksim, ja jūs būtu filmas galvenais tēls, galvenais varoņus, kas filmā būtu tāds kaut kāds biogrāfisks no jūsu dzīves, ko mēs varētu ielikt tur? Grūti teikt ir. Nu, padomājiet, teiksim, kaut ko no slaucīšanas vai? Brūģi ātrāk likt varēt. Mums interesē aktiera vārds, uzvārds, kuru jūs gribētu, lai viņš tēlo jūs. Tajā filmā. John Stahams. Stahams, jā? Jā. Jason Stahams, jā. Jā, lūk, un mēs uzreiz arī uztaisījām, lai ir normāls pitchings, jā, mēs uztaisījām uzreiz arī plakātu, jā, un maz tad tā kā trailīt, kāds varētu izskatīties. Jā, tā, ka es varu tādā spiegu filmas stilistikā. Bruģētājs divi, ātri un bez žēlstības, es liekam, bruģi. Drīzumā kinoteātros. Piemēram, nu, pēc kā tev izklausās šitai? Latvijā aiziet, jo mēs riktīgi gribam ātrus bruģētājus.
un divus mēs viņus gribam vismaz. Es tur redzu jau koprodukcijas potenciālu ar Lielbritāniju. Jā, tad Jason Stathams, tātad viss. Vai Jones? Neatceros, kāds tur bija viņš. Pareizi. Tātad, jā. Kā tautā viņu sauc. Jā, tātad tur viss ir, tā tas varētu būt. Koprodukcija. Koprodukcija jau ir, un nu, mums, mēs tagad visi tā esam koprodukcija. Un Briti tieši viņi tagad izstāsies no savienības, viņiem netaisīs neko. Tāpēc mēs varētu, ja jums priekšu, vēl mums ir kāds piedāvājums un kāds video. Es braucu pāri Atlantijas okeānu. Uz kurieni 9 dienas, es braucu no Portugāles līdz Fort Lauderdale, tas ir Miami. Un tad jā, 9 dienas bija jūrā un 5 no tām bija tā, kad likās, ka netikšu līdz galam beigās. Bet tik, jā? Bet tik, protams, bet nu, tas bija tāds, jā, tāds dzīves posmiņš, kad likās, kad varētu arī ne... Kas tur uz tā kuģa, viss gāzās vai? Gāzās, protams, gāzās, kustējās. Bija, pats arī? Nē, bija vestais tev jābūt, visiem bija vestais jābūt. Jo bija... Ko jūs tur braucāt? Mēs braucu, es strādāju uz kuģi un es vienkārši braucu pāri. Tāpēc vienkārši bija tā, ka tu jau esi jūras vidū un tā vētra sākās, tad jau tur tu neesmu. A ko darīji uz kuģi? Ko es vispār daru? Es strādāju restorānā. Par restorānu, menedžera asistenti. A tad tur visi tieši ģīvi kā apgaisa? Tur pat cilvēki negāja ārā no numuriņiem un tur viss gāzās. Un... Te jau biznesa nerulēja. Nekas tur nebija. Okay. Kurš aktieši varētu jūs tēlot šajā filmā? Kur jūs gribētu? Kā sevi redzēt? Inters, Vešetins, piemēram. Jā, jā. Vajadzētu vēl filmas nosaukumu, kā jūs ielikt? Filmas nosaukumu? Es nezinu, tā. Nezinu. Jūrā brauc. Oskars, man Oskars vārds, jūrā brauc. Jūrā. Oskars brauc jūrā. Jā, jūras piedzīvoju. Jā, lūk, aptuveni tāds mums stāsts. Tur jebkas, varbūt, tur varbūt Titāniks. Jā, ko mēs varam mēģināt līdzīgi taisīt, bet Oskars jūrā brauc mums iztījās aptuveni šādi. Tas varētu būt kaut kas. Inters Rešetins. Jaunajā filmā Oskars jūrā brauc. Slīkstam kopā. Jā, nu kaut kas tāds. Nu, lieliski. Man liekas, viss ir. Viss. Panika, stress jau panika. Tur viss. Restorāns, kurā neiet biznesis, tāpēc, ka kuļ jūrā, viss tur vētra, cilvēki slīkst, tie visi restorāni nesaprot, no kā viņiem algas maksās. Milzīga panika. Rešetins arī kā... Jā, pieticīgāk neņēma no Britiem. Neņēma no Britiem, ne, nu, tad gan būs lokālā produkcija, jā. Diezgan... Tad. Jūra mums ir. Jūra ir, bet padārgi būs. Tas jūrā? Būs padārgi, jā, tātad liels budžets. Jāšūpo kaut kā. Jāšūpo tā kā, bet, nu, es domāju, ka potenciāls ir. Jā. Potenciāls ir, ejams priekš mums viena seksīga filma nākumā. Ko mēs varētu no jūsu biogrāfijas tur tādu spožu ielikt? Par man ko būtu filma? Man spoža nav. Manā biogrāfija ir diezgan ikdienišķa. Labi, spoža nebija īstais vārds. Kaut ko mēs varētu ielikt no jūsu biogrāfijas? Kas jums ir noticis? Man ir 5 bērni. Un faktiski es viņus audzinu. Un tas ir viss. Aha. Jā, un 6 maz bērni. Lūk, tas ir ražīgi. Jā. Mēs varētu kaut ko likt, kā jūs ieņēmāt un dzemdējāt. Nē. Kur jūs gribētu izraucīties kā aktrise? Manā gadījumā. Jā. Kuru varētu jūs tēlot? Tagad. Šitai vecumā. Nē, nu mēs varam paņemt arī atpakaļ. Jā, tā ka jūs ieņēmāt, dzemdējāt bērnus. Nezinu. Vitu Vārpiņu. Vita Vārpiņu, jā? Jā. Lūk, mums ir uzreiz arī plakāts gatavs, daudz seksīgāks piegājiens. Vita Vārpiņa, 9x5 mēneši, tas ir tā kā bērns, ja 9 mēneši, 5x5. Viss jau fons mums ir, viss. Demogrāfija Latvijā, viss ir bēdīgi, mums vajag filmas, kur visu laiku dzimst bērni. Nu, man liek...
liekas, ka tas ir 9,5 nedēļas, jā, nu, jā, stāsts, jā, jā, jā. Atvasināts tā kā. Bet nenoliedzami, tātad Vita Vārpiņa viena no vislabākajām latviešu teātru un arī kīno aktrisēm, cik nu viņa ir filmējusies maz, jā. Nepiedodam maz, tā kā es domāju, arī šeit ir potenciāls, nu diez vai būs koprodukcija saviem spēkiem. Tā nu, pati jau pie vairiem netiks kaut kādā ziņā, tur ir koprodukcija, bet jā, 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 jā. Tas jau, bet man liekas, tas ļoti svarīgi, jo es iepriekš visās, nu, tur, teiksim, vecajās filmās visu laiku pīpē, un tad bija baigi moderni pīpēt. Ja filmās visu laiku dzemdētu, tad visi dzemdētu. Vienkārši, ko rādu filmā, to dara. Man tā bērnībā bija. Kad gāja šitais Robins Huds, man bija lokas, kad gāja Bruce Lee, tad bija Bruce Lee. Un, ja visu laiku dzemdētu, tad visi to ir darītu. Nu, jā. Vajag rāti dzemdē. Es vispār neatceros pēdējo filmu, kad kāds tur dzemdēja kaut ko. Arnolds Švarcnegers atceros ar Devito. Tā ir pēdējā, kur kaut ko viņa dzemdēja. Un tādi es arī gribēju dzemdēt. Nu, labi. Nākamā filma, kas mums ir vēl divas palikušas, apstīsimies pieteikumu. Un es biju nu, vienu zirgu un ratiem, va, ne, un bombvedējs deva vaļā, nu, kā saka, pa ložmetēju, nu, šāvu virsū, man visapkārt kādu metri, divi, trīs, va, ne, lodas spindi. Va. A tieši pa vidu jums tieši netrāpīja, bet netrāpī, šī apkārt malc, jā. Jā. Mhm. Slikts tēmeklis. Nu, nezinu, tas jau braukt vai man šāk gandrīz. Kurš varētu jūs tēlot aktieris? Tad šajā vajag, filmā. Tad tur vajag tādu vecāku. Nu, tagad jau jā. Tagad, ja mēs beigās parādām, teiksim, šo te kadru, kā kas mēs stāvām tur, pie pieminekļa. Kas tur tagad varētu būt? Streiči jau nevar to pieminēt. Streiči tas mēs varētu kā režisoru paņemt. Bet Streičam varbūt beidzot jānotēlo arī kādu normālu lomu ir. Tieši tā, es gribēju tikko teikt. Ņemam Streiču, jā? Jā, lai viņš ņemās. Jā. Kāds varētu būt nosaukums? Kapitulācijas, kā tur varētu teikt, kapitulācijas. Nu, nelabumi, tas nebūs precīvi, tā kā savu. Nu, mums jebkurā gadījumā likās gana precīzi, mēs uztaisījām, lūk, kapitulācijas nelabumi ar Streiču galvenajā lomā. Liekas, ir ļoti labs pieteikums. Pēdējā loma, kur es atceros, kur es redzēju Streičkungu, bija mācītājs. Jā. Man liekas, ka viņš ir izaudzis līdz karam. Jā, kur varētu darboties. Es domāju, ka tas ir brīnišķīgs piedāvājums Streičkungam. Viņš tur būs ar vērienu nosvinējis savu jubileju un ir jāķerās pie darba. Precīzi. Man arī šī ideja likās ļoti cerīga. Un pēdējā noslēdzošā... Noslēdzošais stāsts, noslēdzošais piedāvājums, kas mums šeit palicis. Lūdzu! Mēs dzīvojam 12 stāvu mājā. Mēs izveidojam savu biedrību un mēs sakam priekšā, ka pirmais būtu tas darbs. Tas. Bet jaunieši viņiem vienalga. Ziniet, viņi pat vienkārši savu BMW noliek dzeltenā joslā un viņi uzskata, tas ir viņiem. Tiesības un visi ignorē un tā. Kuru aktrisi jūs izvēlētos, kuru varētu tēlot jūs šajā filmā, kā viņi staigā pa tām instancēm? Kur jūs gribētu? Mēs sarunāsim. Lilita Ozoliņa, man liekas, ka tā jau nu vispār visu mīlulē. Mm-hmm. Kādu jūs dotu filmai nosaukumu? Kad, nu kā teikt, tomēr veca vai tā mātes vai vecmātes padoms, nekad nebūs no sliktākā, ko iesaka dēlam vai mazdēlam, un ka tomēr lai uzklausa ne tikai ģimenes lokā, bet arī valsts iestādēs. Līdz ar to, bravo! Tiešām ļoti, ļoti cerīgi stāsti. Nevar teikt, ka mums nav stāstu lūk, mums arī ir plakāts, ko jūs redzat ar ļoti labu nosaukumu. Vai tās mātes vai vecmātes padoms nekad nebūs no sliktākā, kad iesaka dēlam vai mazdēlam, un ka tomēr, lai uzklausa ne tikai ģimenes lokā, bet arī valsts iestādēs Lilita Ozoliņa jaunajā filmā. Vai tās mātes vai divas reizes viņi nevar nolasīt? Jā, tā varētu būt vienīgā problēma, ka treilerī vairākas reizes uzsver nosaukumu. Tā būtu baigi garais treileris. Baigi garais nosaukums. Bet,
Nu, neviens neaizmirsīs to nosaukumu. Filmu varbūt? Es piedāvāju ilgais ceļš pa instancēm vai kaut kā tam līdzīgi. Tas arī no kuras jāmaina, stāstījuma drusk, ja? Izvrietē, bet... Nu, tev uzreiz puses scenārija ir plakātā. Bet nu šis ir produkts, ko var konvertēt, ja ne rietumu virzienā, tad austrumu virzienā. Lili to viņu mīl, atcerās un cieni vēl joprojām. Jā. Daudz labas idejas. Paldies Ērkam par aptauju ielās. Jāsacīt viena no lietām, kas vienmēr liekas, ka ar scenārijiem problēmas un ar stāstiem. Kur viņi ārzemēs, viņus viskur dabū, pasties, pilns ar kolosāliem piedāvājumiem. Un divas lietas mums vēl ir jāizrunā, ko es ļoti gribēju izdarīt. Viena lieta par kino industrijas ēnas pusi, jeb pirātismu. Jā. Kā tur viss izskatās? Jo, neticēs. Mēs pat izprintējām rakstu. Tā tad Dita Rietuma, ja, raksta. Kurā gadā? Punkts video, o, nepateikšu, nu, pasen. Vakar taču nav. Punkts video un kino pirātismam tāds jautājums. Un tur raksta pa to, vai tagad tas, tam tika pieliks punkts vai ne, bet tie ir 90. Stabili. Kad tika iespējams likts punkts pirātismam, bet kad netrāpījās tas punkts, kaut kur tur ielikās komats. Un pirātismas plaukst un zeļ. Kā tur tagad iet ar viņu cīņu? Jo pie mums viss ir kolosāli, ja? Ļoti ērti Jā. Lietot. Tā bet tas citur ir. Nav. Citur nav. Kas attiecās uz 90. Gadiem, es domāju, tajā brīdī kaut kas ļoti radikāli tika nokavēts un sačakarēts, jo atceros pat sarunu ar organizācijas vadītāju, kas varēja ļoti nu, legāli cīnīties pret to, bet vienkārši viņa formulējums bija, es negribu aiziet viņa saulē, jo šis pirātisma apjoms ir vienkārši, tajā laikā bija ļoti milzīgs būtībā, tā milzīga ēnu ekonomikas puse, un līdz ar to nu, nobijās, palaida, nu, un pieradām. Un tagad, es domāju, vis nejaukākos komentārus, jeb kādā portālā varētu savākt, uzrakstot kādu viedokli par to, ka tomēr zakt vai piratēt filmas nav īpaši labi, jo mēs esam pieraduši, ka tas ir normāli. Nu, kur ir filma? Filma ir gaisā. Nu, visi zina, kā pie tās filmas no tā gaisa var tikt klāt, lai gan, teiksim, Eiropas, lielajās Eiropas valstīs par šo tikšanu pie filmas pa gaisu, sit pa pirkstiem, un tie ir krimināli sodām pasākumi. Ja. Nu, bet ir daudzas filmas, kas ļoti ātri parādās, tāpēc nu, vēl viņi nav kinoteātri un tādā labā kvalitātē. Nu, es zinu, pa ko es runāju, vai ne? Ko mēs te izliksimies, vai ne? Manuprāt, vakar vai aizvakar bija rakstiņš izdevumē Variety par to, kā vīrietim, kurš nozaga DiCaprio filmu izdzīvotājs. Tas, kur viņš tur skrēja. Oskars. Oskars, jā. Ir jāmaksā studijai 1 miljonu. Sodu. Tam čalim? Jā, tam čalim. Tā, tas ir, nu, atsakot, tas ir identificēts, atrasts, nu, tā, saprasts. Bet, nu, protams, tāpēc, tas droši vien ir retais gadījums, ka tā notiek, bet tā notiek. Un būtībā tā notiek aizvien biežāk. Tāpēc mans jautājums drīzāk nav vietā, jo man vien liekas, ka tā filma tik ātri parādās. Tur, ka, es saprotu, kur viņi dabū, un es redzēju tādas, kur iet tā ūdenzīme, ka viņa paredzēta kaut kam. Man liekas, ka iedot kādam kritiķim noskatīties, un viņi ieliek taisa torrentos. Nav tā? Nē, nu. Iedot pirms filmas iznākšanas, lai jau uzraksta recenzijas, un ir kaut kāda kritiķa. Nedara tā. Nē, tā es nedaru. Un... Nē, ne jau par tevi konkrēti. Nu, netak. Netak. Es domāju, varbūt tu... Nē, varbūt es dzirdēju, nu, kad jums ir tās kritiķu tā sanāksmes lielais kapucējas melnējās. O, sanākat. Bet, nu, būtībā kritiķiem aizvien ratāk tiek izsniegti šie linki, viņu saicina uz preses seansu, un tad ir tieši arī šī iemesla dēļ. Un, ja tiek izsniegt linki, tad bieži vien tad ir, tā filma ir melnbalta, tur ir krusts pāri, tad vēl tur uzrakstīts tā un šitā, tikai tādai vajadzībai un šādai. Lai gan, protams, nu, cilvēka daba ir tāda, ka vienmēr gribas darīt to, kas īsti... Nu, to labo gribas, protams, jā, pavēlti un visiem. Tāpēc tas ir. Mums ir viena sērija pašmāju seriālam Idioti, tāds īs formāta seriāls.
idioti un viņi tieši pa torrentiem un pa pirātismu runā un apstīsimies idioti jaunāko sēriju. Jā, mēs viņu torrentos atradām. Pašmāju produkts mums ir šeit ieklīdis, bet es pat nelūkšu komentēt. Nu, kāpēc? Man ļoti patika kadra kompozīcija, tāds arthouse, tāds māksla, kino kā māksla. Jā, jā, arthouse, jā, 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 tas, tas arī bija, jā, jā. Nu, izstāžu zāle, arthouse, jā, jā, jā. Arsenāls, jā. Vai, paldies. Tas tik jauk. Mums ir noslēgumā viena lieta, kas mums ir jāizdara. Mēs palūdzām cilvēkiem Facebookā, lai viņi iesūtu kaut kāds jautājumus. Un mums ir Pērkona intervija, kur mēs ātri noskaidrosim atbildes uz šiem jautājumiem. Pērkona intervija. Pērkona intervija. Jautājumi nav izgājuši nekādu šo, kā viņi sauc? Cenzūru, jā. Cenzūru, jā, vienkārši pat tiešo. Cik daudz vajag, lai būtu labi? Kas? Tieši tā! Kur notika pirmie kino seansi Latvijā? Kāpēc tieši tur? Divi jautājumi. Santa, trakā. Pirms 120 gadiem Rīgā, arī Vecrīgā, kur arī ir tagad vasarā jau ierakta plāksnīte. Kā, jā. Tas ir reāli zināms, ja? Ko lūdzu? Tas ir reāli zināms, man liekas, jā, jā, tas ir pirms... joka jautājums. Jā, jā, tas ir pilnīgi reāli zināms, pat Rīgas svētki ap to tur virpuļoja. Precīzi, kurš to nezina? Santa, come on! Pie plāksnītes, aizie apsties. Vai uzskatī, ka Latvija ir... Andrušana, ā, ka Latvijā ir dzimumu nevienlīdzība? Tas tev kā kritiķim. Un kā kinocentra vadītājiem droši vien ir skaidrs. Mēs gan to izrunājām, man liekas. Deviņas režisoras no 16. 16. Jā, tā ir. Nu, man liekas, ka Latvijā sievietēm ir ko turēt. Precīzi. Dita, kā var kļūt par labāko kinokritiķu Latvijā? Labāku par tevi? Tāds jautājums ir kā. Kas jādara vai tieši pretēji nav jādara? Nu, es domāju, ka ar kino kritiku varbūt nemaz nevajag aizrauties, vispār nav nekas jādara, ir jāakademizējas un jāstudē kino teorija, jāpasniedz universitātēs, un, jo ar kritiku es mūsdienu mediju apstākļos būtībā tālu netiks. Jā,
akademizējies, citiem vārdiem, Jāni. Andalūk jautā, cik acis tu dotu šim šovam? Es domāju... Var melot. Nē, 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 es tā, tātad piecas es nedodu nekad, protams. Tikai diviem šedevriem. Jā. Četras, nu tātad, kam? Četras es dodu arthausiem. O! Te, trīs produktam, labam profesionālam produktam, kas seko noteiktam formātam. Nu tad mēs vienojamies par trīs, ja? Idiotiem četri! Idiotiem četri! Viss kārībā! Kas bija tie divi, kas dabūja pieci? Tātad divi, nē, nu ir precedenti, ir kaut kāds atsevišķs filmas, šobrīd nezinu. Nav. Kāpēc kino kritika? Tas ir viss jautājums jau. Nav tā, ka es iepauzēju, tas arī... Teorija, kino vēstura un teorija, tāpēc, ka tur ir viss. Tad tur, tas tur, tad tur skoncentrējās jēga, vēsture. Māksla. Tas arī izrādās ir reāls jautājums. Jā, pagātne, nākotne, tur ir viss. Nu, tur jau īstenībā tu to skaties un saproti, ka viss ir jau bijis. Ā, tas ir, ja tu saproti, tad jā, jā, jā. Un noslēdzošs jautājums, vai es izvēlēties arī vienu no šiem, kurš tev patika vislabāk, mēs iedosim viņiem divus ielogumus pusnakšo. Vai jūs ejat uz banketiņiem pēc filmas pirmizrādes? Jo tas droši vien ir atsaucē uz, mums bija Radzobas kundze ciemos arī, un Silvija teica, ka pēc izrādes, ja viņai izrāde nepatīk, viņa uz banketiņu neiet. Un kopš tā laika tad arī teātri zin. Nu, redz, nevis jāgaida recenzija, bet bankets jāpēta. Uzmanīgi. Nu, teātra kritiķiem ir vieglāk, viņiem tur to banketiņu ir bez jēgas, jo ir ļoti daudz pirmizrāžu. Jā. Nu, kino kritiķiem ir pāris filmu pirmizrāžu gadā, tā kā... No banketa neizdzīvos. Nē, no banketa neizdzīvos. Banketa uz banketu var padoties. Un arī no banketa apmeklējuma neviens neko nevar secināt, tā kā. Jā. Bet es vispār parasti nē. Jā. Tā tad, bija jautājumi, apskaties vēlreiz. Saki, kurš no tiem visiem likās tev, kuram mēs dod trīs acis? Jo piecas skaidrs, ka mēs nedosim nevienam. Tad Jānis Rancāns, kā var kļūt par labāko kino kritiķi, labāku par tevi, kas jādara vai tieši par Jā, tevi, precīzi, apsveicam Jāni, apsveicam vēlreiz. Un es teikšu arī paldies, ka tu atnāc pie mums ciemos. Paldies. Dita Rietumdams. Rekurtās idejas es tev varu iedot šitās, ja? Jā, tās paldies. Jūs varat padomāt, varbūt. Jā. Dita Rietumdams, kungs. Paldies.